te bojā gāja vairāki tūkstoši nevainīgu cilvēku. Salaspils upuri bija daudz nacionāli. Gan ebreji, gan latvieši, gan krievi, gan poļi, gan nometnē turētie Baltkrievu bērni un daudz citi. Salaspils gūstekņi bija arī nacionālās pretošanās kustības dalībnieki. Taiskaitā Latvijas centrālās padomes loceklis Konstantīns Čakste. Nometnē ieslodzīts bija arī vēlākais ārsts un literāls Mirvaldis Birze. Par disciplinas pārkāpumiem ieslodzītie latviešu leģionāri, kas, kā arī citi, kas pretojās vācu okupācijas laika varai. Šeit galvenkārt apsardzē bija arī nežēlīgā okupācijas režīma vietējie kolaboranti, tai skaitā arī no noziedzīgās arāja komandas. Visi šie fakti pierāda, ka mums ir nepieciešams objektīvs stāsts par Salaspili. Tas ir mūsu pienākums pret tās upuriem. Tas pienākums pret nākamajām pauzēm.